Tā, mīļie draugi, man ir prieks, ka mēs atkal varam satikties. Un šī vakara tēma mūsu pārdomām, kā jau parasti iesākumā, saistīsies ar daudziem no mums ļoti labi zināmu jaunās derības, un ne tikai jaunās derības, bet visas kristīgās tradīcijas pasaulē labi pazīstamu tekstu, proti tēvreizes lūkšanu. Es gribu mazliet parunāt par to, kāda ir saikne starp tēvreizes lūkšanu un meditāciju. Un tas ir par godu tam, ka mēs iesākam savā ziņā jaunu gadu, un tad attiecīgi vienmēr ir labi kaut kādas tādas būtiskas tēmas pacelt. Un es sākšu ar vienu tādu atgādinājumu vai norādi, ka vēl ar vienu mūsu pasaulē ļoti izplatīts ir viedoklis vai priekšstats par lūkšanu kā par lūgumiem, kurus mēs sakam Dievam. Lūgt nozīmē, ka es prasu vai lūdzu Dievam uzklausīt vienu vai otru manu vēlmi, un es vienā vai otrā veidā tad sagaidu kaut kādu, nu, ja tā drīkst teikt, reakciju, ka šīs manas vēlmes tiks piepildītas. Un, protams, tas ir pilnīgi leģitīms ceļš, un es nedomāju, ka ir kaut viens cilvēks, kurš lūkšanas praksē un dzīvē nebūtu kaut ko no šī iepazinis un nepraktizētu. Jo tas ir ļoti dabiski, ka tad, kad mūsu sirdis ir nomāktas ar kaut ko, kas mūs dara raižu pilnus, tad, ja mēs vispār gribam kaut kādā veidā vērsties pie Dieva, tad ir pilnīgi loģiski, ka mēs ar visām šīm lietām pie viņa arī nākam. Un šādā ziņā tas, ko es tālāk sacīšu, nekādā veidā nav kritika vai kaut kāds nosodījums vai pārākuma sajūta pret to, ka mēs lūkšanā iekļaujam šos savus lūgumus, šo savu cerību un vajadzību pēc tā, lai mūsu dzīvē kaut kas iespējams mainītos vai kaut kas turpinātos, kas mums ir svarīgs. Bet es norādu uz to, ka ļoti daudz cilvēki paliek pie šī koncepta, un līdz ar to arī pie šīs galvenās sajūtas, ka lūkšana ir tāds, jā, tāds brīdis, kurā es brīvā formā vai varbūt kaut kādā ļoti speciālā formā, kā nu kurš, bet tātad es izsaku savus lūgumus Dievam. Un kā to ir norādījuši klasiķi, un kā jūs to varbūt zināt no savas pieredzes vēlreiz pasvītrošu, gandrīz šai pasaulē nav neviena cilvēka, kurš noteiktā krīzes brīdī, sasniedzot zināmu krīzes un stresa līmeni, nebūtu mēģinājis lūgt šādā veidā, vēršoties pie kaut kā lielāka par sevi pašu, lai glābtos no briesmām vai lai panāktu kaut kādas izmaiņas. Tik tā viss ir kārtībā, bet problēma sākās tad, kad mēs paliekam pie šī līmeņa vai šī lūkšanas veida ilgāku laiku, un mums sāk likties, ka tas ir, kas lūkšana ir, un tas ir gandrīz viss, kas viņa ir. Un tad mēs ar laiku pamanīsim, ka šādi lūdzoties, šādā brīvā veidā lūdzoties, mēs sevī kultivējam dažas arī nepārāk labas lietas, starp kurām pavisam noteikti varētu minēt, zinām, virspusīgumu, bet tas vēl tā. Bet pats galvenais, ja jūs esat vērīgi paši pret sevi, jūs pamanīsiet, ka kādā brīdī mēs nonāksim pie secinājuma, ka kaut kā mana lūkšana dzīve, ja tā sastāv tikai no šiem lūgumiem dažādā veidā izteiktajiem, viņa noved pie tā, ka mans dabiskais cilvēciskais egoisms tur ļoti labi tajā visā praksē var iekļauties un savā ziņā pat arī attīstīties. Proti, ko es ar to domāju? Es ar to domāju ļoti vienkāršu lietu, ka šajā pasaulē ir diezgan daudz kristieši, kuri uzskata, ka reliģijas un kristietības uzdevums ir veicināt manu labklājību, veicināt manu fizisko un garīgo laimi un prieku un tamlīdzīgas lietas. Līdz ar to tas ir pilnīgi normāli, ka es lūdzu par visām šīm lietām. Tas ir tas, par ko īstenībā ir stāsts, tas ir, kāpēc Kristus ir nācis. Un kādā vēl trakākā līmenī vai veidā, tas kādreiz pārvēršās par tādu parādību, kas ir ļoti postoša psiholoģiski un visādi citādi, ka es jau sāku vērtēt Dieva tuvumu vai tālumu manā dzīvē pēc tā, lūk, cik daudz vai cik ātri vai cik lielā mērā šie mani lūgumi piepildās.
Ja? Tātad tas, kas sākās kā ļoti normāla, cilvēcīga, vispār saprotama lieta, kad es vienkārši vērsos pie Dieva ar to, kas ir uz manas sirds, vienā brīdī var palikt par kaut ko tādu, kas sakropļo gan manus priekšstats par Dievu un manām attiecībām ar Dievu, gan beigās arī manus priekšstats par to, kas vispār ir ticība un ko vispār nozīmē reliģija, un kāpēc beigās mēs lūdzam. Jo atcerēsimies visam aizsteidzoties priekšā, ka Jēzus mums ir ļoti skaidri to sacījis, ka nedomājiet, ka debesu Tēvam nav zināms viss, kas jūsu dzīvē notiek, ka jums ir jālūdz viņš tāpēc, ka viņš bez tā nezinātu, kas jums ir vajadzīgs. Vai vēl vairāk, ka jums būtu jālūdz tāpēc, ka viņš negribētu jums dot to, kas jums ir vajadzīgs. Tā it kā mēs būtu mīlošāki un gudrāki par pašu Dievu, un tagad viņam varētu pastāstīt, nu, ka, ja tu mani mīli, tad taču tu beidzot saproti, kas tev ir jādara, lai es to arī justu. Tas, kas ir tātad vistrakākais pie šīs lūgumu lūkšanas, ir tas, ka mēs pazaudējam viņas vienu no galvenajiem, lūkšanas vienu no galvenajiem aspektiem. Proti, ka lūkšana ir domāta tam, lai mēs, nu tā poētiski izsakoties, tiektos augšup. Lūkšanas mērķis ir pacelt mūsu sirdis. Nu, ne jau fiziski, protams, un ne jau tas notiek tā vienkārši mūsu pašu cilvēciskajā spēkā un varēšanā, bet doma ir tieši tā, lūkšanai vajadzētu mūs celt pretī Dievam. Nevis mēģināt Dievu noraut lejā pie mūsu egoistiskajām vēlmēm, bet vajadzētu mēģināt kaut kādā ziņā lūkšanai būt tiem spārniem, kas palīdz mums pacelties pāri mūsu vēlmēm, mūsu egoistiskajām iecerēm. Un lūk, šīs aspekts ir tas, par ko mēs visvairāk varam runāt, tad, kad mēs runājam, protams, tīrā veidā par meditēšanu, meditāciju, šo kluso lūkšanu. Jo redziet, tad, kad tev ir jāsēž Dievu priekšā klusumā, vai arī reducējot visu savu komunikāciju vārdisko uz vienu vai dažiem vārdiem, nu, tu tur ļoti automātiski mācies saprast, ka vai nu vienā brīdī tas tev liekas bezjēdzīgi, jo mēs tur nekādu labumu nevar dabūt, vai arī tu sāc saprast, ka šis laiks, ko es saucu par lūkšanu, ir vērsts uz kaut ko mazliet citu. Ka faktiski šeit centrā ir pavisam citi aspekti un citi mērogi. Un šajos meditācijas vakaros mēs ar jums vismaz esam ļoti daudz runājuši par to, ka meditācija ir specifiska lūkšanas forma, kuras galvenais saturs ir tas, ka mēs mācamies būt uzmanīgi un vērīgi pret Dievu klātbūtni, kura mums jau ir dot. Nu lūk, tik tālu es domāju, ka daudz kas jau ir zināms un saprotams, bet es gribētu tad pievērsties tam, ko es solīju, Proti, mazliet vairāk tad atlikušajā laikā parunāt par tēvreiz lūkšanu, mūsu tēvs debesīs lūkšanu, kuru mēs atrodam tātad jaunajā derībā un, protams, kas ir pazīstama visiem kristīgiem cilvēkiem no kristīgās tradīcijas. Paša Jēzus mācīta lūkšana. Un šeit es gribu atgādināt to, kas tika jau pieminēts samērā nesen vienā arī no vakariem, bet es gribu, lai jūs ļoti labi to saprotat, jo tas ir viens no paradoksālākajiem faktiem, kādu vispār ir visā jaunajā derībā. Un proti, tas fakts ir tāds, ka tie ir Jēzus mācekļi, kuri kādā brīdī vēršās pie Jēzus ar šo neparasto lūgumu, māci mūs lūgt Dievu. Un kāpēc tas ir absolūti neparasts fakts? Tāpēc, ka, ja jūs nezināt šo faktu, tad jums varētu likties, ka tas ir, ko Jēzus darīja, viņš mācīja noteikti cilvēkiem, kā vajag lūgt. Bet šī neparastā evaņģēlija epizode mums rāda, ka mācekļi kādā brīdī ir šokēti. Viņi saka, kā, bet Jānim Kristītājam tur ir mācekļiem savas prakses, ko viņi tur praktizē, un cik mēs varam saprast, tur bija bišķi tāds harizmātisks tas piegājiens. Kādiem citiem ir citas prakses, tur rakstu mācītāji un farizēji lasa psalmus, viņi tur lūdzās 5 reizes dienā, cits 7 reizes dienā. Kāpēc tu mums nemāci, kad tu beidzot mums iemācīsi, kā vajag lūgt Dievu? Es gribu, lai jūs vēlreiz un vēlreiz sajūtat, cik tas ir ļoti neparasti. Tas būtu tā kā mācītājiem pajautāt, kad tu beidzot mums par Dievu kaut ko pateiksi. Nu tā, no sērijas, nu nevaram sagaidīt, ja? Visi runā, tu nerunā. Kā tā? Un atbildot uz šo mācekļu lūgumu,
Jēzus saka, un es atvainojos, ka es interpretēšu viņa, teiksim, vārdus ar tādām emocionālām intonācijām, viņš saka, nu, ja jums vajag lūkšanu, ja jūs gribat zināt, kā lūkt, nu, tad es jums pateikšu. Nu, tad sakiet tā. Un tad viņš dod tēvreiz lūkšanu. Ko es ar to gribu sacīt? Tēvreiz lūkšana. Ja jūs uz viņu paskatāties, vai pirmo reizi, ja tā drīkst teikt, viņu dzirdat, vai vismaz pirmās reizes, viņa ļoti atbilst šiem mūsu sākotnējiem priekšstatiem par to, kas lūkšana ir. Un jūs mani ļoti pārsteigtu, ja jūs nebūtu starp tiem cilvēkiem, kādiem pieder arī es, kas klausoties tēvreiz lūkšanu pirmajās reizēs, saprat, ka tie ir vienkārši septiņi, vai cik tur konkrēti lūgumi. Vai nav tā sajūta? Vai ne tāds saraksts ar lietām, kuras mēs lūdzam Dievam? Tas ir, kas ir lūkšana. Bet šovakar es gribētu jūs aicināt vēlreiz ieklausīties šajos vārdos no kāda mazlietiņa cita aspekta. Un proti izdarīt tādu varbūt drosmīgu apgalvojumu, ka iespējams, ka Jēzus kārtējo reizi izdara kaut ko mazliet citu, nekā mēs no viņa gaidām, tad, kad viņš šos vārdus mācekļiem iedod. Un nepavēlties vēlreiz pasvītrošu. Es runāju par to, ka mācekļos pašos ir kaut kāda no apkārtējās vides, no reliģiskās vides nākusi iekšēja sajūta, ka vajag taču kaut kādu īpašu lūkšanas formu praktizēt. Un atbildot uz šo vajadzību, Jēzus iedod, manuprāt, tekstu, lūkšanu, kura, ja mēs to uzmanīgi un vērīgi praktizējam, un varbūt uzzinam dažas lietas, ko es šovakar gribu pasvītrot, viņa kalpo kā tāda sava veida pārēja uz atkal šo citu lūkšanas izpratni, kur centrā ir nevis lūgumi pēc kaut kā, kas nav vai varētu būt, bet kur centrā ir šī klātbūtne un apzināšanās attiecībā uz to, kas ir. Jo redziet, kas pa lietu. Ja mēs skatāmies uz lūkšanas, šo tēvreiz lūkšanas tekstu jaunajā derībā, un šeit ir vēl viens garām ejot svarīgs fakts. Es nezinu, vai jūs to zinat, vai esat pievērsuši tam uzmanību. Jaunā derība ir sarakstīta grieķu valodā. Un Jēzus nerunāja, cik nu mēs saprotam, grieķu valodā. Kas nozīmē vienu interesantu lietu, ka mums šajā pasaulē nav neviena Jēzus sacīta vārda, kas nebūtu nonācis pie mums caur tulkojumu. Tas nav tā, ka mums ir oriģinālie Jēzus vārdi grieķu valodā, un tad nu, mēs esam nabadzīgi to pārtulkojuši latviešu valodā. Mums ir viens tulkojums grieķu valodā, tam mēs, protams, uzticamies, mēs sakam, ka tas ir labākais, kas mums ir, bet tas ir tulkojums. Un mums ir tulkojums latviešu valodā, kuru mēs ņemam no grieķu valodas. Nu labi, bet par to atkal es varētu aizrāvies daudz un tikt runāt, bet... Grieķu valodā, lasot šo tekstu, un, protams, lietojot visus lielākoties Eiropiešu valodās pieejamos tulkojumus, mēs viennozīmīgi šo lūkšanu atradīsim izteiktu šajā vēlējuma vai lūguma formā, lūguma izteiksmē. Tātad, lai notiek, lai nāk tava valstība, svētīts, lai top tavs vārds, tavs prāts, lai notiek, mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, lai gan tas jau skan mazliet savādāk, ja jūs esat uzmanīgi. Bet principā šī valodas forma ir, lai notiek, vēlējuma izteiksme. Bet tie cilvēki, kas mums mazliet vairāk varētu pastāstīt par semītiskajām valodām, par tātad ebreju un arābu valodām, jo abas šīs tautas ir brāļu tautas un pieder pie vienas tautu grupas, ko mūsdienās ir svarīgi zināt. Bet... tie, kas zina semītiskās valodas, mums pateiks, ka semītiskajā valodas saimē, tas sadalījums ir mazlietiņ citāds. Un tur eksistē pavisam noteikti tādas lūkšanas formas, respektīvi tādas atvienojot valodas un izteiksmes formas,
kuras mums ir mūsu valodā diezgan sarežģīti izteikt, jo mums ir jāizsaka viņas vainu. Vainu kā vēlējums vai kā esošais laiks, respektīvi īstenības izteiksme. Viens no kliedzošākajiem piemēriem ir baušļi. Piemēram, tur ir pavēles izteiksme, parasti tulkojumos, vai ne? Tev nebūs zakt, tev nebūs nokaut, vai arī, nu, teiksim, nenokauj, nezodz, nepārkāp laulību un tam līdzīgi. Kas mums izklausās pēc pavēles izteiksmes. Taču tas, kas tur tekstā ir sacīts, tikpat labi var tikt tulkots kā, apmēram sekojošā veidā, kā vārdi, kas sacītu, tu nezaksi, tu nepārkāpsi laulību, tu nenogalinās nevienu. Es saprotu, ka mums latviešiem iet šrejā smadzenes, kad mēs sakam, ka ir iespējams pateikt vienā teikumā šīs divas lietas, vienā valodas formā. Proti, gan tas, ka mēs sakam, lai tas tā būtu, vai šajā gadījumā pavēles izteiksmi sakam, lai tas tā notiek, ka tas ir tāds vēlējums uz to, kam vajadzētu notikt. Bet no otras puses tas ir kaut kas, kas jau notiek. Tātad tā ir. Latviešiem ir viena daža forma, piemēram. Piemēram, teiksim, tad, kad jūs bērnam sakat, tu ēdīsi šo putru, tad jūs ko jūs darat? Jūs sakat, ko? Īstenības izteiksme? Ka jūs vienkārši konstatējat faktu, ka viņš tūlīt ēdīs to, ja tā ir pavēles forma. Tu tūlīt darīs to un to. Vai ne? Kaut ko no tā mēs varam nojaust. Bet redziet, kas ir tas interesantais, tātad šīs te valodas daudz biežāk un daudz izsmalcinātāk lieto šīs te izteiksmes formātus. Un tas nozīmē, ka arī tēvreizes lūkšana bez grieķiskā tulkojuma, kas, protams, uzreiz to padara, ieliek mazlietiņu vienā gultnē, mēs varētu sacīt, ka šo lūkšanu ir vērts, nu, es tā to teikšu, ir vērts šo lūkšanu kādreiz tad, kad jūs viņu sakat. Bet sevišķi vienatnē, kad jums būtu tas būtu vieglāk. Pamēģināt savā prātā pārvērst, nomainot šīs izteiksmes formas. Un es jums vienkārši šeit stāvēdams varu apgalvot, ka jūs nebūsiet izdarījuši lielu pārkāpumu pret to, ko Jēzus sākotnēji mācīja. Ja jūs izlasīsiet šo tekstu kā tādu, kurš saka nevis, lai nu tā būtu, nu no sērijas, teiksim, piedodiet, es tādu mazliet ironiski, ja, bet nu, tā doma apmēram tāda, ja, ka es, teiksim, saku, mīļais tēvs, svētīts, lai top tavs vārds. Un tad es domāju, nu nez vai būs vai nebūs. Jūs saprotat ideju, nu tā, nu es tā lūdzu kaut ko, un tad es gaidu, nu ka, nu varbūt tad otrdien viņš tiks svētīts, vai ne? Nu tagad kas mums ir pirmdiena, ne, bet trešdiena, nu tad nāk pēc nedēļas varbūt būs, vai ne? Nē. Tā doma ir tāda, ka šeit tiek vēlreiz sacīšu lietot īpatnēja valodas forma, kura saka vienlaikus to, ka es vēlos, lai tas tā būtu, un no otras puses tas ir kaut kas, ko es apliecinu, kā šobrīd šeit un tagad esošu. Jūs gribat lūgt Dievu, saka Jēzus, tad sakiet tā, mūsu Tēvs debesīs. Svētīts tavs vārds, tava valstība nāk, tavs prāts notiek, kā debesīs tā arī zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, mūsu parādus mums piedod, kā mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved kārdināšanā, no ļauna atpestī. Tad, kad es to pasaku latviešu valodā, es mazlietiņ atkal kā jau pasaku kaut ko apzogu no tā. Bet tomēr varat pamēģināt to paklausīties šādā formātā. Tas nozīmē, ka šie ir vārdi, kuri ne tikai apliecina kādu vēlmi par to, kas kaut kad būs, kādu iecer, bet tā ir valoda, kas izsaka un rada to, ko tā saka. Respektīvi, tanī brīdī, kad es lūdzu šo lūkšanu, es izsaku vārdos realitāti, un šo realitāti, kas ir klātesoša, es caur to
mācos apzināties. Es mācos to piedzīvot savā dzīvē. Svētīts, lai top tavs vārds, vai svētīts top tavs vārds. Nevis kaut kad vēlāk, bet tas notiek šajā brīdī, kad es saku šos vārdus. Tad, kad es saku tēvreiz lūkšanu, viss, kas tajā ir sacīts, notiek. Šī lūkšana ir kā tāds sākums manai izpratnē par daudzām lietām. Un, protams, vēlāk, ja es šo lūkšanu praktizēju un eju savā ziņā dziļumā, tad es pavisam noteikti varu piedzīvot, aizvien vairāk to, ka ikreiz, kad es šo vienu lūkšanu pasaku, visas lietas manā apziņā un manā dzīvē nostājas savās vietās. Kas vienlaikus ir lūgums, lai tas tā būtu, bet kas vienlaikus ir arī fakts, kuru es apliecinu. Jēzus un citiem vārdiem sakot, lūkšana ir nevis tikai tāda, nu tāda vēlēšanās, nu tagad kaut nu Dievs darītu kaut ko, bet viņam lūkšana ir saruna ar Dievu, bet arī tāda ļoti specifiska saruna, šī saruna, kuras laikā es apzinos un apliecinu viņam to, kas ar mani notiek. Un vēlreiz es jums atgādināšu, ka tas ir veids, kā mēs esam šajos vakaros interpretējuši meditāciju, kur es esmu sacījis jums, ka meditēt nozīmē mācīties, vēlreiz sacīšu, apzināties to, kas ir. Sekojot lielajai Jēzus pavēlēji viņa pirmajiem pasludinātajiem vārdiem, mainiet savu uztveri, Dieva valstība ir šeit un tagad. Mainiet savu domāšanu, Dieva valstība ir šeit, viņa ir klāt, viņa nav kaut kur citur, viņa ir šeit. Un tad jūs varat lēnā garā vēlāk mājās, es tā pieņemu katrs pie šīs tēvreiz lūkšanas pakavēties, varbūt pat pamēģiniet to uzrakstīt dažādās mazlietiņu formās. Tieši no šī aspekta, ka tēvreiz lūkšana nevis kā lūgums, par kura izpildi un īstenošanos es īsti neesmu drošs, bet tēvreiz lūkšana kā tā lūkšana, kura notiek tanī brīdī, kad es to saku. Un kā jūs sacījāt, tā ir šādā ziņā pāreja starp vienu un otru izpratni par lūkšanu. Un es domāju, tas ir, ko Jēzus izdarīja tur ar saviem mācekļiem. Mācekļi viņam sacīja, skolotāji, iemāci mums lūgt Dievu. Kā mums iemācīties izlūgties no Dieva to, kas nav? Un Jēzus sacīja, jūs gribat lūgt Dievu. Nu labi, tad sakiet. Mūsu Tēvs, svētīts tiek tavs vārds. Lai nāk tava valstī, vai nāk tava valstī, tavs prāts notiek. Un tā tālāk, un tā tālāk. Viņš liek, viņš piespiež viņiem lūkšanas laika, apzināties, ka Dievs ir šeit un tagad. Apzināties un izprast, kas ir mūsu dzīves uzdevuma un mērķi. Nevis lūkt, lai viņi piepildās, bet saprast, ka tas notiek. Un ja jūs man neticat, tur ir dažas paslēptas lietas vēl iekšā ir, kas ir palikušas, viņas tulkojumā gribēdams nevar pazaudēt, vai ne? Piemēram, viena no tādām lietām ir šī te skaistā frāze. Tavs prāts notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Ja? Lai tavs prāts notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes, mēs latviešu sakam, tavs prāts, lai notiek. Ja? Kas tur ir pateikts, vai jūs ievērojat? Tavs prāts, lai notiek, tad mums izklausās apmēram tā, ka debesīs viņš notiek, vai ne? Šeit nē. Un tad mēs sakam, Dievs, paklausieties, mēs sakam, Dievs, vai tu nebūtu tik laipnis un nesāktu īstenot savu prātu? Tā kā tas ir debesīs, tā arī te? Un Dievs saka, vai, cik laba doma. Jeb kas notiek? Pagad, viņš nevar īstenot to prātu. Tāpēc, kāpēc tad mēs viņam lūdzam, lai viņš to dara, ja viņš to nevar īstenot? A, ja viņš var to īstenot, tad vai ir kaut kas, kas ir ārpus viņa prāta, viņa gribas? Jo tas prāts latviešu valodā, protams, arī ir, vai ne? Man labs prāts uz tevi un tā tālāk. Tas ir griba tur ir domāt. Tava griba, tava griba, lai notiek. Tas tur, piemēram, ļoti labi, es domāju, paslēpts un ļoti labi ieraugāms, vai ne? Mēs
lūdzam to, kas jau ir. Un, starp citu, interesanti, tikai gribu pieminēt vēl vienu autoru, kamēr es neaizmirstu, proti Mārtiņu Luteru. Luteram, kā jūs zināt, ir tāds mazais un lielais katehisms, ko vajadzētu zināt no galvas gandrīz. Un katehismā ir citas starpā sacīts par šiem lūgumiem, jo Luters bija labs teologs, viņš saprata, nu kaut kas tur neiet kopā. Un viņš paskaidro pie teorijas, jūs varat izlasīt viņu komentāru par teorijas, viņš saka tā. Tad, kad tu saki svētīts, lai top tavs vārds, atceries, ka tas vārds jau tiek svētīts. Bet tas, ko tu lūdzi, ir, lai tas notiek arī pie tevis. Tas ir kā lūdzi, tas ir gandrīz tieši citāts no katehisma. Tas, ko viņš saka ar to, citiem vārdiem sakot, ir, ka ar šo lūkšanu mēs vēlamies, nu kā viņš, nu tur mēs varam saprast, ka viņš tā kā domā, ka, nu, lai arī manā dzīvē, jo es esmu grēcīgs, dumpīgs pret Dievu, es tur pretojos, tai viņa gribai, nu, es lūdzu, lai tad arī pie manis tas viss notiek. Bet iespējams, ka tas oģināls domā kaut ko mazlietiņu pat vēl vairāk. Viņš tieši to arī grib pateikt. Tavs prāts notiek, kā debesīs, tā arī zemes. Šī lūkšana sākas ar slavas dziesmu Dievam. Godināts, lai top tavs vārds, lai nāk tavu valstību. Tas arī ļoti interesants formāts. Lai nāk tavu valstību. Jo jūs atceraties, ka vārds valstība, ja, nav saistīts ar valstīšanos, bet ar valsti un varu. Un tas nozīmē to, ka tad, kad mēs runājam par Dievu valstību, mēs runājam tieši par to dzīvi un situāciju, kura apraksta attiecības cilvēku starpā un starp cilvēkiem un Dievu, kuras mēs varam nosaukt par mīlestības pilnām attiecībām. Proti Dieva valstība ir mīlestības valstība, tikai nesaprotiet lēti šo jēdzienu. Mīlestība ir daudz karēvīgāk, nekā mums liekas. Bet, ko es ar to gribu pateikt? Dievs valda tur, kur valda mīlestība. Visur tur, kur šo pasauli caurstrāvo mīlestību un viņa klātbūtne, tur ir viņa valstība. Un atkal, vai ne? Mēs lūdzam, pie tam interesanti, tajā oriģinālā ir sacīts nevis, lai nāk tavu valstību, kā mēs, tiksim, latvieši sakam, tā doma apmēram tāda, nu, lai nāk, jā. Es nedzirdētu to valodu. Tā doma, mēram, nu, nāk, jā. Nes cik ilgi vēl nāks, jā. Bet mēs sakam kaut ko, kas varētu tik tulkots arī atnāk tavu valstību. Vai, ja jūs sakojat līdz tam, ko es saku par šīm valodas formām, ir atnākusi tavu valstību. Ja? Respektīvi, šajā lūgumā mēs atkal, mēs tā kā, nu, no vienas puses mēs sakam, lai tas notiek pie mums, kā Luters pareizi to teica. No otras puses mēs apliecinam to, kas jau ir. Tātad ideja nevis, ka lai viņi vienkārši nāk, bet lai mēs viņu ieraugam, lai viņi atnāk, lai viņi ir šeit. Mūsu brāļi katoļi to saglabā savos tulkojumus. Tad jūs man varbūt iebildīsiet, ka lūkšanas otrajā daļā, protams, tas viss izklausās vēl vairāk pēc lūgumiem. Un visās citās valodās tā ir, izņemot atkal latviešu valodas, tad citu ļoti īpat nē. Jo latviešu valodā taisni lūkšanas otrā daļa sāk skanēt tā apmēram, kā viņai vajadzētu skanēt. Jo tālāk ir mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Un tā, kā jūs pasakat latviešiem mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, jūs nevarat pie labākās gribas saprast. Vai iet runa par to, ka jūs lūdzat viņam to, vai jūs konstatēt faktu. Pie šī lūguma es gribētu tikai vērst jūsu uzmanību, ka mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Kā jums liekas, ko mēs ar to lūdzam? Vai par ko mēs runājam ar Dievu? Vai ko mēs šīs lūkšanas laikā atceramies savā apziņā? Kas ir dienišķā maize? Viss, kas ir vajadzīgs, lai mēs šeit eksistētu, mums ir dots. Tas ir atkal citāts no Lutera katehisma, ja, kurš sacīja, lūk, Luters dod man tur, kā tur bija, tur ēdamo, dzeramo, labu sievu, paklausīgus bērnus, labu valdību, vēl kaut ko. Nu, respektīvi, visas labas lietas. Bet es jūs gribu šokēt un pārsteigt, draugi, ka dienišķā maize, vai tātad šī uzturošā maize, kas ir pilnīgi pareizi, kā jūs teicāt, stāsts ir par ne jau par maizes kukulu, un stāsts ir Ai, varbūt ne tikai par mūsu patīkamajām un egoistiskajām dzīves sastāvdaļām,
par kurām mēs esam ļoti pateicīgi, ka viņas mums ir. Bet mūsu dienišķā maize, kas ir, mīļie draugi? Tas ir viss, kas ir vajadzīgs mums kā cilvēkiem, lai mēs varētu dzīvot un lai mēs varētu ko darīt? Kas ir mūsu dzīves galvenais uzdevums? O, lai mēs varētu garīgi pilnveidoties un attīstīties. Un tāpēc es jums atklāšu nelielu noslēpumu, ka šī dienišķā maize satura ne tikai mūsu dzīves labās un patīkamās puses. Bet tas, ko mēs Dievam sakam, mēs sakam, tu dod man šīs dienas daļu, manu dienišķo tiesu. Un pie tā pieder draugi patīkamas lietas, bet arī manas grūtības, manas sarežģītās pieredzes, kurām es eju cauri. Jo šī lūkšana māca man saprast, ka, kā jūs pareizi teicāt, Dievs man dod visu, kas man ir nepieciešams. Un parādiet man vienu cilvēku, kurš saka, man ir viss, kas ir nepieciešams. Ne? Mums tā sajūta ir apmēram tāda, man daudz kas ir, bet man vēl gribētos. Ne? Ir tās lietas, kas man pietrūkst naudas, mazliet vairāk un tā tālāk. Bet ziniet, naudas trūkums tev ir tikpat nepieciešams, kā nauda, kas tev ir. Mācītāji, tā nu gan nav. Naudas trūkums man nāk tikai par ļaunu. Labs jautājums, draugi. Es nesaku, ka vajag mums būt nabagiem, un es absolūti nesaku, ka Dievs tā to ir paredzējis, bet es saku jums, ka tad, kad mēs sakam mūsu dienišķo uzturošo tiesu, maizi dod mums šodien, mēs ar to pieņemam visu dzīvi. Visu, kas mums šodien ir paredzēts, rūkto maizi ar visu garozu, saldo maizi, ar visu maigo mīkstumiņu. Visu, kas man šodien ir, tu man esi devis. Nu lūk, un tad, protams, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Pats šausminošākais lūgums no visiem tēvreiz lūkšanā, jo tad tu saproti, ka ja tu nepiedod, tad tu lūdz, lai tev arī nepiedod, vai ne? Bet nu es jūs mazliet glābju ar to, ka es saku, tas ir fakta konstatējums. Proti, tu mums piedod tāpat, kā mēs piedodam. Un atkal mēs šeit saprotam, ka Jēzus šeit runā par kādu iekšēju attieksmi un stāvokli, kas ir raksturīgs viņa mācekļiem un ko viņš gribētu pieredzēt pie katra no mums. Ka mēs lūdzoties šo lūkšanu apzināmies sevi kā tādus, kam Dievs ir piedevis un kā tādus, kas esam aicināti viens otram piedot. Un tad, protams, neieved mūs kārdināšanā, kas ir pats šokējošākais atkal tādā nozīmē teikums, ka nu, gandrīz nav neviena cilvēka, kas nebūtu aizdomājies par to, kā ļoti jocīga pretruna šajā tekstā atkal kā teoreiz ir. Tā pavisam vienkāršot izsakoties, vai ne? Nu, kā tad Dievs mūs ieved kārdināšanā? Labais Dievs, mūsu debesu tēvs, kas dod mums dienišķo maizi un viss, kas mums ir vajadzīgs. Kā tad viņš mūs var ievest kārdināšanā? Un atkal no otras puses, ja nu viņš būtu izlēmis mūs ievest kārdināšanā, tad kāpēc, lai mēs viņam lūgtu, nedari to? Jūs zināt, ideja, ja nu viņam ir labs nodoms pret mums, tad kāpēc mēs lūdzam, lai viņš to nedara, to labo lietu? Bet ja viņam ir slikts nodoms pret mums, tad mums vispār ir problēma. Ja viņš grib mums kaut ko slikti izdarīt, mēs sakam, nu lūdzu, nē. Kas ir tur apakšā atkal, protams, garš stāsts, draugi, un es atvainojos, ka mēs visi nianses, protams, tur nevaram apskatīt. Bet tā svarīgā lieta ir tā, ka mums ir jāpieķers pie šī vārda perismon, un jāsaprot, ka bibliskajā valodā tas nozīmē ļoti daudz un dažādas lietas. Nebūt ne tikai kārdinājumu tādā morālā izpratnē, ka tagad es tieku kārdināts ar kūciņām vai vēl kaut ko, vai ne, un tad, nu, krītu šajā drausmīgajā kārdinājumā. Bet perismon nozīmē grūtības, pārbaudījumus, bet aiztaupot jums garus ekskursus, es jums došu apmēram vēl citus vārdus, kas paraksturo mazliet to lietu. Proti, perismon ir situācija, kurā cilvēks nonāk trūkumā un tādā lielā pārbaudījumā, kā likums tāpēc, ka viņam ir licies, ka Dievs viņam nav vajadzīgs.
Un pārbaudījums ir, vai šis peirasmon ir visas tās dzīves situācijas, kurās es nonāku sprukās un lielā nu, krīzē, lūk, varbūt tas būtu arī labs vārds, neieved man krīzē. Krīzē, kura tad faktiski, ir, no kuras ir tikai divas iespējas. Vai nu es nāku pie kaut kādas gaismas un saprotu, ka man ir jāmeklē atkal mans centrs, man ir jāmeklē manas dzīves pamats, jeb, ja es to atsakos darīt, tad tā krīze man vienkārši aizskalo un aiznes. Tāpēc gudri teologi jums sacīs, ka tad, kad jūs sakat, neieved mūsu kārdināšanā vai neieved mūsu šajos pārbaudījumos vai šajā krīzē, atkal notiek ļoti interesanta lieta. Tad, kad jūs esat lūkšanas sākumā sacījuši, svētīts top tavs vārds, lai nāk tavu valstību, un tā tālāk, un tā ir projām, mūsu dienišķomā aizdod mums šodien, mūsu grēkus mums piedod, kā mēs piedodam saviem parādniekiem, tad ir viena milzīga lieta. Tad, kad tu sāc saņemt no Dieva dāvanas un apzināties, ka tās ir dāvanas, vienā brīdī tu sāc viņām pārāk pieķerties, un kaut kādā brīdī tev Dievs vairs nav vajadzīgs. Neievedi mani tādā, mana prāta stāvoklī, kā rezultātā es sāku tevi neredzēt. Un jūs prasīsiet, kā Dievs to var ievest. Dievs to neieved nekādā nu, tādā tiešā veidā. Nevelti apostols Jēkabs savā vēstulē saka, ka Dievs nevienu nekārdina. Es tagad jaucu jūs galvu, bet viņš saka, ka Dievs nevienu nekārdina. Viņš grib sacīt, Dievs nevienam nedara speciāli pāri. Tas, ko Dievs dara, es atkārtošu vēlreiz ir, viņš dod mums labas dāvanas. Nu, piedodiet tāds vienkāršs piemērs, ja? Teiksim, mūsu vecāki mums uzdāvina smuku, nezinu, kleitu vai jaunu tur kaut kādu aparātiņu. Ļoti laba dāvana. Kāds ir rezultāts? Mēs ļoti ātri iekrītam kārdināšanā. Kāda kārdināšana? Mēs sākam izrādīties un lepoties, mēs... Es nezinu, kas jūsu kārdinājums ir. Bet tiklīdz jūs dabūjat labas dāvanas, tā momentā tam līdzināk tas, ka man sāk likties, viss ir kārtībā. Un es sāku aizmirst par visu, kas man to dāvanu ir devis. Un tas ir, par ko šeit iet runa. Ka mēs sakam Dievam, tu esi tas, kas mūs sargā no šiem kārdinājumiem, pieņemt lietas pašsaprotami, no šiem kārdinājumiem novērsties no sajūtas un izpratnes par tavu klātbūtni. Un ar to saistās arī tas pēdējais lūgums vai teikums, bet atpestī mūs no ļauna vai ļaunā, kur atkal iet runa par to, ka Dievs mūs uztur un vada, bet atceraties vēlreiz, Jēzus izpratnē galvenais ļaunums ir, ka tu vairs neredzi Dievu valstību, ka tu vairs neredzi, nepamani, nejūti, nepieredzi Dieva tuvumu. Un tad tu esi no viņa nošķerts, un tad tu dzīvo vienā lielā tukšumā, kur pēc tam tad tu, protams, sāc darīt visādas ētiski dīvainas lietas, jo to tukšumu vajag aizpildīt, tad tu sāc darīt pāri citiem cilvēkiem un tā tālāk un tā ir projām. Tava dvēsele ir izsalkusi un nav pēdusi. Un lūk, interesanti, šī lūkšana sākās ar tēvs mūsu, kas esi debesīs, tie atkal katoļu tulkojums ļoti labs, ar vārdu tēvs noslēdzas ar ļaunums. Un viss šīs lūkšanas ideja ir, ka izejot cauri šiem lūgumiem, mēs visā tajā, kas ar mums notiek, mēs mācamies pamanīt, ieraudzīt un atpazīt Dievu darbību. Es to visu tagad likšu punktu, es to visu atstāšu jūsu ziņā vēlreiz to pārdomāt mierīgi. Jūs patiešām es jums sirsnīgi iesaku tēvreiz lūkšanu bez mazajā tekstu uzrakstīt sev priekšā, pamēģināt to pārrakstīt īstenības izteiksmē un paskatīties, kas ir tas, ko jūs tanī brīdī lūdzat un reizē darat ar šo lūkšanu. Un, kā jau teicu, tas tad ir tāda savu veida pāreja uz to, ka es saprotu, kas lūkšana ir. Un kas ir līdz ar to arī meditācija. Lūkšana ir brīdis, kurā mainos es
daudz vairāk nekā Dievs. Maigi sakot. Labi, mīļie draugi, vai ir kādi jautājumi, komentāri, piebildes, iebildes? Tik tālu. Trīsvienīgs tāds kaut kāds sadalījums. Es domāju, ka jā, lai gan, nu, protams, pirmkārt, es neesmu drošs, vai Jēzus, teiksim, šajā lūkšanā ir iekodējis trīsvienību tik dziļi, kā jūs to rādat, bet no otras puses, kāpēc ne? Un tas, kas ir mans tāds nosacīt, viens tāds koriģējošs varbūt piebildi, ka, protams, ka tad, kad mēs runājam par Dievu, tad teoloģijā vienmēr tas latiniski skaistais formulējums, proti opera et extra in divisa sunt. Respektīvi, Dieva darbība uz ārpus ir nedalāma. Tātad, respektīvi, tu nekādi nevar nošķirt trīsvienības personas un sacīt, te darbojas tēvs, bet ne dēls, te darbojas dēls, bet ne tēvs. Tas Dievs ir viens. Un vienkārši mēs runājam par to, ka šī viena būtība parādās šajās trīs personās, bet tas, protams, ir liela atkal diskusija un stāsts par to, ko tas īsti nozīmē. Bet jums ir zināma taisnība, jā. Jo tie pirmie trīs lūgumi, bet ko es gribu teikt, tie pirmie trīs lūgumi ir tie, kas mums atgādina lietas būtību. Lūkšana nozīmē slavēt Dievu, redzēt viņa valstību, šeit un tagad. Un apzināties, ka viss, kas notiek, ir viņa griba. Mana reakcija uz to ir mana atbildība. Bet viss, kas notiek, ir savā ziņā viņa griba. Nē, paklausieties. Nu, tas nenozīmē, ka viņš grib ļaunumu. Bet runa ir par to, ka šajā pasaulē es mācos visu, kas tajā notiek, uztvert kā daļu no viņa valstības. Un līdz ar to saprast, ko man ar to darīt. Tā kā šādā nozīmē es teiktu, ka jums ir pilnīgi taisnība, ka mēs varētu ieraudzīt tajā arī šos te trīsvienības aspektus, vai ne, jo trīs tieši šādi lūgumi tur arī ir. Okay. Vai ir vēl kaut kas? Vainas sajūta, izstāstiet man lūdzu par to. Jūs neesat sapratusi. Nē, jūs esat ļoti pareizi sapratusi. Mana vaina par vainas sajūtu. Paklausieties vēlreiz. Es sacīju, un vēlreiz to gribu pasvītrot, ka Dievs pieņem jebkuru lūkšanas formu. Un arī tad, kad mēs viņam vienkārši sakam lūkšanas, lūgumus, viss ir absolūti kārtībā. Jo kāpēc mēs sakam šos lūgumus? Tieši tāpēc, lai mēs nonāktu pie miera. Paklausieties, normālos apstākļos, pat ja šie visi būtu lūgumi, tam vienalga vajadzētu beigties ar to, ka es nonāku pie secinājuma, ka tā arī būs. Es nonāku pie šī miera, ka mana dzīve ir Dieva rokās. Un tāpēc, es domāju, jums nekādā ziņā nav jājūtas vainīgai. Un tas, ko es jums stāstīju, ir absolūts nestandards. Tādā nozīmē, ka lielākajā daļā gadījuma mēs arī tēvreiz lūkšanu skaidrojot, tālāk daudz netiksim, kā uzskaitīsim vienkārši to, kas tur ir prasīts. Respektīvi, ko tad mēs prasam no Dieva, vai ne? Bet tas, ko mums palīdz izdarīt šī te meditācijas tradīcija, kur ir caurim vērsta uz šī mirkļa pieredze un uz to, ka Dievs ir šeit un tagad klātesoši, vienkārši es mēģināju jums nodemonstrēt, ka cita starpā pat šāds ļoti sen zināms pazīstams teksts, meditācijas kontekstā iegūst kaut kādu atkal citu aspektu. Un, ko nozīmē iegūst citu aspektu, mēs drīzāk ieraugam kaut ko, kas tur vienmēr ir bijis. Un, ja vien mēs būtu redzējuši to ātrāk, varbūt mēs jau ātrāk būtu nonākuši pie kaut kādiem secinājumiem. Tāpēc vainīgam gan par to, es domāju, nevajadzētu būt iemeslu justies, bet, ja tāds sajūta ir radusies, tad par to var vienkārši izrunāties ar Dievu un viss būs kārtībā. Es domāju, nav nekā tāda, kas mūs varētu šķirt no viņa mīlestības un no viņa žēlestības. Tā kā nopietni. Nebažīties nemaz.
Lūkšanā ir arī pateicība. Pateicība atkal nozīmē to, ka es mācos redzēt to, kas ir. Un ne tikai atkal gaidīt, ka kaut kas būs, bet es mācos novērtēt to, kas ir. Un šādā nozīmē pateicība normālos apstākļos atkal ir viens no galvenajiem ceļiem. Ja sākumā mēs sakam lūgumus un esam orientēti uz sevi un egoisti, tad mums ir atkal divi varianti, vai nu mēs paliekam virspusībā un nogrimstam tajā visā un visu savu mūžu, tā arī visu kristietību saprotam kā svecīšu likšanu par attiecīgām problēmām. Jeb es eju mazliet dziļāk, un tad es saprotu, nu, bet nav kaut kā smuki nav kaut vēl. Kaut vēl elementāri nav smuki Dievam visu laiku prasīt kaut ko, vajag pateikt paldies. Un es sāku teikt paldies, un jo vairāk es sāku teikt paldies, jo izrādās man vispār ļoti daudz par ko teikt paldies. Un tad, ja es eju tālāk līdz tam, ka šis paldies kļūst beigu beigās par šo slavēšanu, par Dievu, vai ne? Tā kā tas ir pilnīgi jums taisnība, ka šī pateicība ir milzīgi, milzīgi svarīga. Un starp citu, svētīts, lai top tavs vārds, ir absolūti viennozīmīgi ārkārtīgi ebrejiski izteiksmi. Ārkārtīgi ebrejiski izteiksmi, ko es esmu jums arī pieminējis, gribu vēlreiz to atkārtot. Mums latviešiem būtu ļoti jāmācās. Jo tad, kad mēs latvieši kristieši tīpaši sanākam kopā pie galda, tad mēs sakam, kungs, svētī šīs dāvanas, svētī mūs un šīs dāvanas. Tad sajūt, nu te tā viss tā, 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 tā. Bet, nu tad nāk Dievs un viņš svētī. Bet jūs aiziesiet pie viena galda pie kārtīgi ebrei, tad viņš sāks savu lūkšanu ar baruha tā. Respektīvi, esi svētīts tu, kas esi devis mums šīs dāvanas. Un vīna koka auguļas, un tā tālāk. Un mēs varētu teikt, kāpēc jāsvētī Dievus? Tad Dievam nav jāsvētī mūs. Kā mēs varam svētīt viņu? Bet tas ir tieši tas. Tā, svētīts, lai top tavs vārds, mums ir slavēts, lai top tavs vārds. Lai augsti teikts, tiek tavs vārds. Mēs tādā veidā izsakam šo pateicību un slavu. Tā kā, protams, šeit ir vēl ļoti daudz aspektu tēvreiz lūkšanā. Ko mēs nevarējām pieminēt. Labi, draugi, meditēsim.